Šis gads ir jubileju gads. Daugavpilī aprit 740. Dzimšanas diena, savukārt Latgales dziesmas svētkiem 75 gadi. Un jau aptuveni stundu stropa estrādēja skan svētku koncerts. Pat labi esam sazinājušies ar svētku režisoru Sandru Maskaļovu. Labvakar! Labvakar! Kā mēs dzirdam, koncerts jau rit pilnā sparā. Pastāstiet mums, kas nav stropa estrādēja, kas tur pat labi notiek? Pat labi mēs esam pašā svētku viducītī. Tikko ir noziedājuši Staņislava Broka, visi vēji mani pūtas ieviešu kori, un tagad uz skatuves dejo Daugavpils jauniešu deju kolektīvi. Garelē Daugavpils un garelē visu Latgali! Pastāstiet, cik cilvēki ir iesaistīti koncertā un vai dalībnieki šogad ir vairāk nekā citus gadus salīdzinoši? Šovakar mūsu koncertā piedalās tuvu 3000 dalībnieki, tie ir kori no pārsvarā no Latgales. Arī no Latvijas citiem novadiem. Tie ir jauniešu deju kolektīvi no Daugavpils, tie ir Latgales pūdeju orķestri, tautas mūzikas kolektīvi. Un, protams, ka nu, tie ir pamats, tas ir pamats sastāvs, kas veido šos Latgales dziesmu svētkus ik gadas būtībā. Bet es saprotu, ka šie svētki ir īpaši arī ar to, ka pirmo reizi Latgales dziesmu svētkiem ir arī savs karoks. Nu, jā, mēs esam par to ļoti priecīgi. Es pati patiešām ļoti priecājos, jo man ir pavērties dzīvēs šajos svētkos, kuri pieš manis ir pirmie, un jau šādi veida svētki, kā dziesmu svētki Latgalē. Es strādāju kopā ar mākslinieci Silu Linarti, un šī mūsu ideja, lūk, tagad ir virs mūsu galvām. Karoks tiešām ir burvīgs, tas tā ir Daugavpils zilā krāsa, un vidusī ir vainags, kas rotā mūsu dziedātāju galvas. Vainags, un tā vidusī tie ir rozā krāsa, kura simbolizē Latgali. Mūsu ziedotāds lauku ziedu pļavas, un šodien mēs visi esam dzīvības simbols šeit ar savu zaļo lapu viemu iekšā. Tā ka, nu, mēs visi esam priecīgi par to. Šī vainaga forma, šī labā zīmīte ir atspogļojusies arī virsdiriģentu zīmēs. Tā ka mēs tiešām esam ļoti priecīgi par to, ka mums arī šajā reizē ir savs svētku karoks. Un es domāju, ka arī nākamajos dziesmu svētkos režisora pie tā piedomās. Un būtībā ir arī tāds